Esiet sveicināti Rīgas drošības foruma 2024. pirmajā sarunā. Šis ir jau sestais gads, kad mēs piedāvājam laika posmā no oktobra līdz decembrim. Katru otrdienu jums sarunas par dažādiem aktuāliem drošības jautājumiem gan tuvākos, gan tālākos reģionos un arī dažādās telpās, ja tā var teikt. Šoreiz mēs runāsim par apvienoto nāciju organizāciju. Nākamā gadā atzīmēsim 80 gadus kopš apvienoto nāciju organizācijas dibināšanas. Un, kā mēs visi zinām, tad apvienotās nācijas tika dibinātas ar mērķi rūpēties par drošību un mieru pasaulē, par palīdzības sniegšanu. Taču mēs jau šajā gadsimtā patiesībā dzīvojam jau 25 gadus. Un situācija visā pasaulē ir kļuvusi, nu, ja teiksim, trauksmaina, tas laikam būtu tas pareizākais vārds. Ir dažādi konflikti mūsu tiešajā tūmā. Ukrainas karš jau turpinās gandrīz 3 gadus. Sāsinājusies situācija tuvajos austrumos, arī Āzijas reģionā notiek dažādas aktivitātes, kas izraisa satraukumu visu caur pasaulē. Un tāpēc nereti vien daudz uzdod jautājumus, cik tad darboties spējīga, cik aktuāla pašlaik ir apvienoto nāciju organizācija, apvienoto nāciju organizācijas drošības padome, un vai nebūtu nepieciešams veikt kādas reformas un vai kādas pārmaiņas šajā organizācijā. Par šiem te jautājumiem tad arī turpināsim šodien plašāk diskutēt ar mūsu šīs dienas viesiem. Latvijas Republikas prezidenta kancelējas vadītāja Gunda Reire. Dien. Un šis garais sarežģītais nosaukums – speciāla uzdevuma vēstnieks un Latvijas kandidatūras ANO drošības padomē sekretariāta vadītājs. Arī bijušais Latvijas vēstnieks apvienotajās nācijās – Andrejs Pildagovičs. Sveicināt. Labdien. Es sākšu ar lielgabaliem, no lielajiem šāvieniem. Daudziem ir uz mēles šis jautājums, vai apvienoto nāciju organizācija un tās veidotais, radītais globālās politiskās sistēmas modelis, vai viņš mūsdienās vairs ir aktuāls un pats piemērotākais. Jūs abi divi esat bijuši cieši iesaistīti, tāpēc jums abiem noteikti ir par ko teikt. Gonda, varbūt jums došu pirmajā vārdu. Jā, paldies. Tad man nāk prātā tas, ko ir Čērčils teicis par demokrātiju. Pilnīgi tā nav, bet nekas labāks nav izdomāts. Es domāju, ka to arī var attiecināt uz apvienoto nāciju organizāciju. Un es domāju, ka tās lamatas, kurās mēs visbiežāk iekrītam, ir tādi divi grāvji, un tā patiesība būs pa vidu. Viens grāvis ir mēģināt to idealizēt, iztēloties, it kā kāda starptautiska organizācija varētu būt labāka par valstīm, kas to veido, vai ANO varētu būt labāka par pasauli, kurā tā operē. Tas vienkārši nav iespējams. Tad to nevajag idealizēt, no otras puses to arī nevajag demonizēt. Pasaule nav kļuvusi daudz sarežģītāka, vai vardarbīgāk nekā tā bija 50., 70. Vai 90. Gados. Tas ir pirmkārt konflikti, ir klātesoši, tas ir, tā teikt, starptautiskajā politikā konflikta teorijas viens no principiem. Konflikts ir esošs un klātesošs vienmēr, tas pirmkārt. Un otrkārt, protams, ka ANO nav ideāla, bet tā arī nav nederīga nekādā gadījumā. Un pirmkārt, ANO nav tikai drošības padome, lai gan, protams, drošības padome ir ļoti svarīga un ietekmīga, un ANO statūtos ir atbildīga par tās galveno funkciju, tātad starptautiskā miera un drošības uzturēšana. Taču, ja mēs atkal paskatāmies vēsturē, tad vai paskatāmies mūsdienās, drošības padome nav pilnībā sasalusi. Protams, ka tā nespēja pieņemt lēmumu attiecībā uz Krievijas agresiju pret Ukrainu, bet tā pieņem daudz citus lēmumus. Tā ir vieta, kur tiek izlēmti starptautiskā miera un drošības jautājumi, daudzos gadījumos tiešām izlēmti, un arī ir daudz piemēru, kur drošības padome ir izveidojusi miera operācijas, kuras ir bijušas ļoti veiksmīgas. Tā kā, tas secinājumi ir ļoti daudzveidīgi, un pats labākais būtu skatīties uz to, tā teikt, izsvarot
abas grāvja puses ir kaut kādas gaidas, ko mēs sagaidām no ANO ar pilnām tiesībām, bet no otras puses nav arī tā, ka tā nevar neko. Tai ir milzīga funkcija arī pašai ANO, tā ir daudzfunkcionāla organizācija, nodarbojas ļoti, ļoti daudzām dažādām lietām un ļoti daudzām no tām arī veiksmīgi. Daudzās no tām, citu Latvija ir bijusi klātesoša un joprojām ir. Es varbūt piebildīšu vai paspilgtināšu vēl pāris punktus. No pirmām kārtām, ja mēs skatāmies vēsturiski, tad no šiem 80 gadiem vairāk kā 40 gadus Latvija bija liekta iespēja līdzdarboties ANO. Faktiski Baltijas valsts, vienīgās Baltijas valsts bijušās Tautu savienības loceklis tika piespiedu kārtā izolētas no ANO veidošanas procesa. Un, protams, ka mums ir šī vēsturiskā trauma, un es domāju, ka tas arī vēl papildus mudinājums tam, lai būtu sevišķi aktīviem un sevišķi skaļiem un sevišķi principiāliem ANO ietvaros. Otrkārt, protams, ka dalība ANO tā ir būtībā ANO, teiksim, valsts starptautiskās atzīšanas vispilgtākais apliecinājums. Kamēr tu neesi ANO dalībvalsts, tikmēr tev ir krietni ierobežotas iespējas līdzdarboties ANO procesos. Varbūt tu vari būt olimpiskajās spēlēs, tu vari piedalīties, bet par dalību kaut kādās nopietnākās ANO starptautiskās organizācijās būtībā tu nevar sapņot. Un mums dalība ANO bija pirmais pakāpiens dalībai Eiropas Savienībā, dalībai NATO un tā tālāk. Nu, treškārt, varbūt gribētu uzsvērt to, ka nu, varbūt pirms kādiem 30 gadiem, tad, kad pasaule bija nedaudz savādāka, mēs tā varējām domāt, ka nu, Amerikas Savienotās valsts visu atrisinās mūsu vietā. Vai varbūt Eiropas Savienība nu, ir tik globāls, teiksim, spēks un centrs, ka gan jau tās lielvalsts kaut kā tiks galā ar pasaules menedžēšanu vai pasaules procesu kārtošanu. Nu, es domāju, ka, kā teikt, nebūsim naivi, pasaule attīstās nevienmēr labvēlīgos virzienos, un te tiešām katrai balsī, katrai valstī ir nozīme. Un ANO ģenerālo asamblēju es bieži vien salīdzinu ar pasaules parlamentu. Mēs zinām daudz par Eiropas parlamentu, mēs zinām, ka viņš varbūt nav tik efektīgs vai varbūt viņš nav tik rīcības spējīgs, bet nu, ANO ģenerāla asamblēja ir kaut kas līdzīgs tikai vēl tādā globālā mērogā. Un te tiešām vienalga, vai tā valsts ir 10 000 iedzīvotāji vai 1 000 000, tomēr katram no mums ir savas tiesības, mums ir balss. Un es domāju, ka Baltijas valstīm, un to mēs esam arī parādījuši, ka mēs izmantojam katru iespēju runāt pie šī lielā mikrofona, iniciēt mums svarīgas lietas un aizstāvēt nu, tādu pasauli, kādu mēs viņu gribētu redzēt. Gan palīdzot mūsu sabiedrotajiem, gan palīdzot mūsu partneriem, tādiem kā Ukraina, un, protams, arī rūpējoties par savām interesēm. Varbūt viena lieta, jūs jau pieminējāt Ukrainu. Nu, Ukraina ir, man liekas, tiešām nu, uzmanības centrā jau gandrīz 3 gadus mums, kaut kam pēdējā laikā nedaudz sāka tā uzmanība dažiem aizvirzīties projām. Cik šis jautājums vispār tiek aktualizēts ANO līmenī? Tāpēc, ka man ir tā sajūta, ka tiešām mēs vairāk redzam, ko dara tur Amerikas politiskie līderi, Eiropas līderi, apvienoto nāciju organizācijas līmenis tāds sajūta, ka vai nu mēs pietiekam par to nedzirdam, vai kāds izskatās? Neklausamies, jo ANO ģenerālās asamblējas augsta līmeņa nedēļā, kaut vai nu pat septembrī, es teiktu, ka nu, tas, nu, tur droši vien, ka bija 3 tēmas, kuras bija visur. Ukraina, Tuvie Austrumi un ANO drošības padomas reforma. Nu, pat ir atkal tas brīdis pienācis, ka par to runā pilnīgi viss. Bet, jā, protams, otra lieta, tātad ģenerāla asamblē, ko es nu pat pieminēju, drošības padomē, kā mēs zinām, protams, ka tiek bloķēti jebkuri no Krievijas puses, jo tā ir veto tiesības, jebkādi mēģinājumi, iekļaut kādu substanciālu jautājumu par Ukrainu, bet tas nenozīmē, ka drošības padoma par to nerunā. Drošības padomas darba kārtība nesastāv tikai no šīm sēdēm. Būtu ļoti labi, ja tas tā notikt, jo tā ir tā vieta, kur pieņem lēmums. Bet ir daudz dažādu citu fórumu, formāli un neformāli, kur tas notiek. Un, tā teikt, sabiedrotie un līdzīgi domājošie ir tie, kas strādā pie tā, lai šis jautājums nekādā gadījumā nepazustu.
vispār tas, kā mēs sakam, no aģendas, no dienas kārtības. Tas ir ļoti, ļoti svarīgi. Un tad, atceroties, kā es teicu, ka nav tikai drošības padome vai arī augsta līmeņa nedēļa, Ukrainas jautājumus iesaistīts daudz dažādas ANO aģentūras, un tas ir jāatcerās, ka ANO ir milzīgi. Nu, labi, citreiz arī saka, tā varbūt ir jau pārāk atkal birokrātiski uzpūsta tur dažādos institūcijās un dažādās vietās, bet ir jāatcerās, ka tā funkcionalitāte ir maksimāla ANO. Tā nodarbojas ar starptautisko mieru un drošību, bet tā nodarbojas arī ar izglītību, kultūru, bēgļu jautājumiem, tā nodarbojas ar palīdzības sniegšanu humanitāriem. Nu, tur ir nu, būtībā jebkas, ar ko var starptautiskā organizācija vai vispār starptautiskā sabiedrība nodarboties. Tā kā Ukraina ir ANO, ir vērts klausīties, un, protams, vēlreiz tikai varam paust nožāli, ka drošības padomu nevar pieņemt lēmumu, bet tam ir tādi ļoti bēdīgi un traģiski, bet objektīvi laikam iemesli. Es piekrītu, ka, protams, ka ir pārgājis jau sen tas šoks, kas sākumā radās pēc Krievijas iebrukuma. Jo teiksim, nu, tas bija tiešām graujoši, kad viena pastāvīgā ANO drošības padomas dalībvalsts brutāli iebruka kaimiņu valstī, pārkāpjot ANO statūtus, ANO hartu un būtībā deklarējot atklāti, ka vēlas būtībā sadalīt vienu citu ANO dalībvalsts, vēlas to padarīt par tādu nu, kaut kādu veidojumu ar ierobežotu suverenitāti. Bet, protams, ka šai te Krievijas agresijai, šim karam, ir ļoti daudz dimensijas. Mēs runājam par humāniem apsvērumiem, mēs runājam par seksuālo vardarbību konfliktos, mēs runājam par kododrošību, mēs runājam par vajadzību izveidot speciālo tribunālu agresijas noziegumam, mēs runājam par atmīnēšanu, par to, kā palīdzēt Ukrainai pārziemot jau trešo ziemu. Nu, tie aspekti ļoti daudz. Un tiešām, nu, es no savas pieredzes varu apliecināt, ka ir ļoti svarīgi, lai katrā aģentūrā būtu, kā teikt, konkrēti jautājumi čempioni, līderi, kas neatlaidīgi stumtu šos te tematus dienas kārtībā. Nu, negribu, kā teikt, varbūt izcelt tikai latviešus, bet jau pašā kara sākumā, nu, es personīgi 13 Eiropas Savienības vēstniekus aizvedu pie ģenerāla sekretāra, un mudināju, lai pēc ANO ģenerālo rezolūciju pieņemšanas visos ANO dokumentos būtu lietoti precīzie formulējumi attiecībā uz šo agresiju, ka tas ir karš, invāzija un agresija, un nekas zemāk. Jo, atcerēmēsimies, kara sākumā daudz mēģināja lietot visādus, kā teikt, efemismus, politiski korektus terminus, tur kaut kādas sadursmes, kaut kāds konflikts vai Ukrainas situācija un tā tālāk. Un tādā ziņā jums taisnība šoku daudz, ir Sudāna, ir Tuvie Austrumi, ir Irāna, Mjanma un tā tālāk, bet ļoti svarīgi, lai tie jautājumi, kas ir mums svarīgi, lai viņi būtu dienas kārtībā. Un tādā ziņā arī Baltijas valstu klātbūt ANO drošības padomē nu, ir tāds zināms garants, ka temats nepazudīs. Lietuva 2014. Gadā, tad, kad notika Krīmas aneksija, kā teikt, sita dūri uz galda un mudināja valsts lietot pareizo valodu. Vēršot, ka tā ir agresija, ka tas ir, kā teikt, slitkauniņš, kurš novedīs pie vēl daudz lielākām traģēdijām. Toreiz uz lietuviešiem neklausīja, bet katrā ziņā baltieši to darīja. Un ļoti svarīgi, lai būtu, kā teikt, rīcībspējīgs, demokrātisks, tiesisks valsts ap šo pakauveidīgo galdu. Jo citādi, nu, kā teikt, mēs katrā ziņā negribam atkārtot pagājušā gadsimta 30. Gadu mācības, kad toreizie mūsu līderi domāja, ka labāk būsim klusi, labāk būsim neredzami, labāk būsim nepievienojušies, labāk reģionāli nesadarbosimies. Varbūt tā mēs spēsim pārziemot un vairot savu labklājību. Un ar ko tas viss mums beidzās toreiz, mēs visi labi atceramies. Tā kā es domāju, ka ļoti viedi, ka mēs mācamies no šīs vēstures un cenšamies būt mūsu reģiona interešu sardzē arī šajā te ļoti sarežģītajā ekosistēmā, ļoti sarežģītajā tīklojumā, bet ar skaidru apziņu un ar ļoti skaidrām prioritātēm. Pie drošības padomus mēs vēl atgriezīsimies. Jūs jau pieminējāt ANO ģenerālsekretāru un
Tas, ko es pēdējā laikā esmu pamanījis, ka Gutjerešs kungs tiek diezgan asi kritizēts par to, kā viņš komunicē par dažādiem situācijām, konfliktiem. Pēdējais bija kaut vai situācija tuvajos austrumos, viņa aicinājuma arī rūpēties par to, lai netiktu nogalināti civiliedzīvotāji. Un ņemot vērā globālās tendences un cilvēku vēlmi paust savu viedokli, viņš automātiski tika pieskaitīts, nezinu, vai no simpatizētājiem, Izraēlas pretiniekiem un tā tālāk un tā joprojām. Kā jums liekas šīs te globālās domāšanas tendences vai izteiksmes uzvedības tendences, kas ir sabiedrībā, cik tās ietekmē tādas struktūras kā apvienotās nācijas, nu, politisko dienas kārtību, uzvedību, lēmumus? Mājot ģenerālsekretāra darbībā vai? Pieņemsim, nu, pasaulē vai, pieņemsim, Eiropā ar vien vairāk populārāks kļūst konservatīvas idejas, nacionālas idejas, pretēji ir varbūt liberālas idejas, rodās kaut kādi konflikti, kā mēs zinām, ir cikliskums arī šajās teorijās. Vai tas ietekmē organizācijas darbību un arī lēmumus? Nu, varbūt, ja varat divas daļas tam jautājumam, pirmkārt, visus, kur ir klātesošs cilvēks, tajā parādās šis subjektīvais un cilvēka faktors. Nu, tā vienkārši nevar izvairīties, tas tā ir, tā nav. Un tas varbūt arī ir labi, tas nozīmē, ka tā nav automātiska, robotiska, tā teikt, struktūra vai milzīga organizācija. Bet savukārt, ja jūs runājat par ģenerālu sekretāru, tad man ir jāsaka, ka starp citu ANO ģenerāla sekretārs, ja mēs lasām statūtos un skatāmies, kāda ir tā loma, kas ir paredzēta ģenerāla sekretārim, vai ja mēs pavērojam vēsturiski, ko ģenerāla sekretāri ir vai nav darījuši, tad tas ir tas interesantais gadījums, kur ANO statūti patiesībā savā valodā ir ļoti skopi. Tur nekas daudz nav pateikts. Tas ir galvenais administratīvais vadītājs. Pirmkārt, bet otrkārt, tur ir sava tā konsultēšanās likuma, tā teikt, teiksim, likumdošanas funkcija arī klātesoša. Un vēsture liecina, ka ANO ģenerāla sekretāra tāds pirmais uzdevums, un tas arī ir tas, ko valsts sagaida. Protams, ir no vienas puses tā sava veida neutralitāte, jo, nu, tas ir tā kā, nezinu, spīkers parlamentā, Andrejs salīdzināja parlamentu. Ģenerāla sekretārs pārstāv visu 193, tas pirmkārt. Bet otrkārt, tomēr tā loma kombinē ļoti daudz dažādas aspektus. Tas nav tikai šī administratīvā vadītāja loma, kur ir milzīga, jo ģenerāla sekretārs arī vada sekretariātu, kas ir milzu organizācija, ļoti arī daudz nacionāla. Tur ir arī sava veida politiskā loma. Un ir arī šī diplomātiskā balansētāja loma. Tātad šī balansēšana noteikti ir tas, ko dalībvalsts sagaida no savu ģenerāla sekretāra. Bet katrs var piepildīt šo amatu ļoti, ļoti dažādi. Mēs esam redzējuši patiešām izteikti neitrālus un varbūt tādus ģenerāla sekretārus, kur vairāk liek uzsvaru šo administratīvo darbu un kurš ir pilnīgi pareizi atbilstoši statūtam. Bet tad mums ir tādi leģendāri ģenerāla sekretāri, kā nezinu, Dags Hammarskjölds, kas, nu, manā personīgajā viedoklī ir tāds varbūt visspožākais un izteiksmīgākais. Mums ir Kofi Anans, mums bijusi prezidenta Vairvīķa Freiberga, bija viņa īpašā sūtne, mēs atkal atgriežamies pie ANO reformu jautājumiem. Un ir ļoti dažāda šī pieredze, tāpēc nu, katrs ģenerāls sekretārs var mēģināt piepildīt savu amatu ļoti, ļoti dažādi, un man šeit tā vēsturiskā pieredze ir, tas spektrs ir ļoti plašs. Es varbūt nokomentēšu mazliet no cita aspekta. Nu, viena lieta, ko es esmu novērojis strādājot ANO, ir tā, ka nu, būtībā līdz Krievijas agresijas sākumam, tā es secināju, ka teiksim, ANO sekretariāta vai ANO organizācijas ekspertīze par Krieviju ir ļoti vāja. Teiksim, augstā kara laikā Padomju Savienības, teiksim, pētīšanai, Padomju Savienības analizēšanai, arī ANO tika pievērsta salīdzinoši liela uzmanība. Bija, ka teikt, kremlinologi un bija zinātnieki un tā tālāk. Pēc Padomju Savienības sabrukuma, no būtībā visu, kas ir saistīts ar Krieviju un lielā mērā arī saistībā ar šito saucamo veidojumu NVS, no būtībā to ANO lielā mērā deliģēja Eiropas drošības sadarbības organizācija ECO Vīnē. Un faktiski trīs dekādes
Ņujorkā par Krieviju ekspertīzes bija ļoti maz. Es domāju, arī pašam ģenerālsekretāram Krievijas karš bija liels šoks. Mēs centāmies viņu brīdināt. Es pieminēju vienu no sarunām ar viņu. Viņš vēl ar vienu tad neticēja, ka tas tā izvērsīsies. Viņam likās, ka viņš dzīvoja kaut kādā citā realitātē un diezgan tādām lielām varbūt grūtībām pieņēma to realitāti, ka viņi ir daudz, daudz skarbāk. Un tā kā šis ir arī vēl viens pamudinājums, kāpēc, teiksim, mums, Baltijas valstīm, Polijai, Čehijai, nu, Skandināvijas valstīm ir jābūt sevišķi skaļiem, jo uz mums klausās arī Dienvidu valsts, salu valsts, attālākās valsts. Viņiem nepatīk demarši no Briseles, bet viņi daudz labāk uztver tieši Krievijas kaimiņu viedokļus un ekspertīzi, un tādā ziņā es domāju, ka tas ir ļoti pareizi, ka mēs arvien vairāk iesaistamies, nu, varbūt mums tādā mazāk zināmā teritorijā un cenšamies dabūt mūsu pusē vairāk arī attālāku reģionu valstu izpratni. Un trešais, protams, runājot konkrēti par pašreizēju ģenerālsekretāru, nu, mēs visi esam cilvēki, mēs visi esam ar savu pagātni, ar savu identitāti. Guterres kungs, kā teikt, nāk no tās, viņš ir sociālists, kā teikt, pēc politiskās pārliecības, viņš pārstāv to portugāļu politiķu paudzi, kur, kā teikt, cīnījās par Āfrikas dekolonizāciju. Viņam ir, kā teikt, savi izpratne par to, kā tā pasaule ir attīstījusies. Viņam vairāk, varbūt, psiholoģiski tuvāk ir Dienvidamerikas, Āfrikas problēmas. Un jo vairāk tāpēc mums ir viņš, zināmā mērā, arī jāpalīdz viņu izglītot un pārliecināt, ka nu, tā Krievija, kāda viņa ir patiesībā, viņa ir savādāk nekā varbūt ir aprakstīta 19. Gadsimta grāmatās. Bet, ja drīkst viena lieta vēl piebilst tam, ko Andrejs minēja, man šķiet, ka šī tēma te jau no paša sākuma kaut kur ir klātesoša. Ir jāsaprot, ka pasaulē nepārtraukti notiek konflikti un ap 30 konfliktiem ir pasaulē bijis vienmēr. Tā gradācija, teiksim, vardarbības līmenis vai kritušo skaits, protams, ir ļoti dažāda. Un tas ir vēl viens uzdevums. No vienas puses mums ir jāspēj izstāstīt savu ekspertīzi par Krieviju. Mūsos ieklausos daudz, daudz nopietnāk šobrīd, arī tuvāk. Tu minēji tālākas kaimiņas, bet arī tuvākie. Mums saka, mums vajadzēja jūs klausīties ātrāk, nevis uzskatīt par kaut kādu ar fobijām apsāstiem baltiešu, tā teikt, kolēģiem. Bet otra lieta, mums arī no otras puses ir jābūt pietiekami empātiskiem, saprast, ka daudzās citās pasaules malās viņiem ir savas problēmas. Un ticēt vai ne, Āfrikā un Latīņamerikā arī viņiem iet grūti. Un man šķiet, tā ir tā viena lieta, kas arī mums kā valstī, kur sāk tā pa īstam tikai varbūt globalizēt savu ārpolitiku, un ne, jo mēs bijām vairāk tādi reģionāli orientēti. Tā ir arī tāda jauna lieta, kas ir vienmēr jāpatur prātā, ka viena lieta ir iestāties par savām interesēm, un, protams, šī gadījumā karš Ukrainā ir izceļams ārpus citiem arī dēļ tā, ka tātad agresors ir lielā piecinieka dalībvalsts ar veto tiesībām un kodolieročiem, un starp citu kodolu šantāžu, jo mēs esam pārsējas piedzīvojuši, ne pasaulē, bet mums ir jāspēj iedziļināties arī citu pasaules valstu problemātikā, un tas, kampaņojot uz drošības padomu, runājot ar citiem, ir tiešām dažreiz varbūt pat izšķirošs jautājums. Vairākkārt jau pieminētā drošības padomas reforma. Šī gada sākumā, ja nemaldos, tika prezentēts šo G4 valstu piedāvājums par reformām, un tās ir tās piecas lielās reformas, palielināt drošības padomas pastāvīgo locekļu skaitu, reģionālais sadalījums daudz lielāks, kur būtu pārstāvēti tie reģioni, kas pašlaik nav, veto tiesību vai nu, pilnīgu atcelšanu vai izmaiņas šajā sistēmā un arī konsultācijas ar ANO ģenerālo asambleju. Vienmēr ir bijušas diskusijas, vai vajag, ko vajag kādam, vai vispār tas ir iespējams, jo vieniem ir ļoti ērti un silti, un otriem atkal gribās vairāk. Vai jūs redzat, ka
kāds no šiem te jautājumiem, kāda no šiem reformas daļām vispār ir iespējama tuvākajā laikā. Kaut vai ņemot vērā, ka pašlaik ir, mēs esam tādā atsevišķos jautājumos nonākuši strupceļā drošības padomē, vai ir iespējams kaut kādas pārmaiņas drīzumā vispār gaidīt? Es domāju, ka uz tādiem kaut kādiem ļoti radikāliem lēmumiem droši vien, ka nav pamata cerēt, bet es teiktu, ka tā reforma ar tādu šļūdoņa ātrumu, kas ir diezgan raksturīga lielām globālām organizācijām, ka viņa notiek nepārtraukt. Un es domāju pirmām kārtām to, ka tomēr mums šo to, es domāju, tam konstruktīvi motivētām reformistu valdībām un pieskaita arī latvijušai grupai. Tomēr šo to mums ir izdevies panākt, nu, kaut vai pirms pāris gadiem pieņemtā veto iniciatīva. Mēs esam panākuši to, ka tagad lielais piecnieks, kuram ir veto tiesības, viņš vairs nevar nevienu jautājumu, kā teikt, paslaucīcim tepiķi. Viņš nevar, kā teikt, pielikt punktu un prasti runājot, nu vienkārši aizbāst muti visiem. Tagad ir pieņemta jauna procedūra. 10 dienu laikā kopš jebkurs veto izmantošanas jautājums automātiski aiziet uz ģenerālo asambleju. Un tad notiek pilna debate ar iespējām uzdot jautājumus, ar iespējām konfrontēt, prasīt paskaidrojumus. Nu, varbūt šīs debates nevainagojas ar kaut kādiem saistošiem lēmumiem, bet katrā ziņā lielais piecnieks vairs nevar apturēt diskusiju. Tas ir viens piemērs. Otrs piemērs, kas, es domāju, arī nav jānoniecina. Tomēr arī vēlētās valsts ir panākuši to, ka arvien vairāk ANO drošības padomes skata arvien plašāku tematisko jautājumu loku. Ja agrāk, piemēram, tie bija tikai klasiskie konflikti un kari, tad tagad mēs debatējam par kiberdrošību, mēs debatējam par mākslīgo intelektu, dienvidu valsts ļoti vēlas runāt par klimata ietekmi uz drošību. Tas arī jautājums ir regulāri debatējams. Mēs runājam par humāno, teiksim, civiliedzīvotāju aizsardzību sievietiem, bērniem un dezinformāciju un tā tālāk. Tā kā tomēr tie jautājumi, kas rūp nelielām valstīm, mazām valstīm, apdraudētām valstīm, viņi tomēr vienā vai otrā veidā nonāk dienas kārtībā. Un tad mēs, protams, arī varbūt kāds teiks, ka tas ir sīkums, bet mēs cenšamies padarīt nu, tās procedūras ir daudz saprotamāks, vienkāršāks vai transparentāks. Nu, agrāk, piemēram, bija tā, ka ģenerāla sekretāra kandidāti kaut kur tika izvilkti no maisa un valsts tika, kā teikt, nostādītas priekšā. No sākuma notika balsojums drošības padomē, pēc tam ģenerālajā asamblējā. Tagad mēs esam panākuši daudz tādu caurspīdīgāku procedūru kandidātiem, jānāk uz noklausīšanos, viņiem ļoti laicīgi jāpiedāvā savu programmu. Mēs daudz vairāk zinām par šo kandidātu, kā teikt, karjeru, par viņu finanšu stāvokli un tā tālāk. Nu, katrā ziņā mēs cenšamies padarīt gan ANO, gan ANO drošības padomi daudz atvērtāk, lai nav priekšstats, ka tur kaut kādā tumšā nelielā telpā lielais piecnieks nu tad valda par pasauli un tad pārējās 192-3 valstis nu vienkārši salutē un neko pēc būtības nevar ietekmēt. Tā kā ar šā, nu teiksim, šajos virzienos mēs cenšamies strādāt, mēs, protams, kā jau es pieminēju, mēs uzskatām, ka ļoti svarīgi arī radīt šo te speciālo tribunālu par agresijas noziegumu. Jo, ja būs tribunāls, ja būs notiesājošs spriedums Krievijai par šī te briesmīgā kara izraisīšana, nu, tas būs ne tikai politisks ģenerālās asamblējas lēmums, kas jau ir noformulēts 7 ģenerālās asamblējas rezolūcijās, bet tas jau būs starptautiskā tribunāla juridisks spriedums, ka Krievija ir agresora valsts. Un tas noteikti būs arī juridisks, kā teikt, juridiska bāze, kas skaidri pateiks, apstiprinās vēlreiz visiem skeptiķiem, ka Krievija kā pastāvīgā valsts pārkāpja ANO hartu
un nu, te faktiski sākusies arī diskusija, vai tās balsstiesības būtu iesaldējamas, vai viņas būtu apturamas. Tas viss būs atkarīgs no, kā teikt, kā attīstīsies diskusija ģenerālajā asamblējā un kā pie kādiem lēmumiem nonāks tribunāls. Nu, apturēt teorētiski var, tur ir pat zināms juridisks mehānisms apakšā, jo tātad statūta regulē kārtību, kā var uzņemt dalībvalsti, bet par izslēgšanu nesaka neko, tā kā tāda īsta regulējuma, kā no turienes kāda izslēgt nav. Apturēšana, balsstiesība apturēšana ir paredzēta, tas ir iespējams tādos gadījumos ar milzīgu balsu vairākumu, protams, ja valsts sistemātiski pārkāpj, nu tātad statūtos ietvertos pamatprincipus starptautiskais mieru drošība un tā tālāk. Bet, nu, ņemot vērā, ka šajā situācijā pat Krievija nav atzīta par agresoru tādā drošības padomes lēmumu nozīmē, jo pretējā gadījumā tā nedrīkstētu piedalīties balsojumā vai neatbilstoši statūtiem, tad es domāju, ka šī ideja ir teorētiska, bet tā nav īstenojama. Un arī par drošības padomes reformu kopumā runājot, tas, ko Andrejs minēja, tie ir nelieli, bet ļoti svarīgi soļi, jo līdzīgi, kā es jau šī saruna sākumā teicu, tās vai šī idealizētā, demonizētā pieeja nekādā gadījumā nepalīdzēs, ir jādara to, ko var izdarīt. Un savukārt tikt vaļā no galvenā problēma punkta, kas ir tiksim, tā nereprezentatīva pārstāvniecība un veto, tas ir vajadzīgs, bet tas nav iespējams. Un šī gadījumā Mēs te varētu ilgi un dikti, tā teikt, vaimanāt, cik tas ir slikti un tas ir slikti, bet tā lieta ir tāda, ka to nevar šobrīd atrisināt, jo lai kaut ko tādu mainītu, ir nepieciešams ģenerālās asamblējas balsojums, pirms kur ir balsojums drošības padomē, kur ir nepieciešama šī lielā piecinieka piekrišana, vai pareizāk sakot. Bet es gribēju vienu lietu piebilst, ja mēs runājam par lielo piecinieku un veto. Tas nebūtu īsti taisnīgi visu laiku runāt par piecinieku, jo Lielbritānija un Francija jau izsenis veto tiesības nelieto. Tātad šobrīd mēs būtībā runājam par trīs veto iespējām. Starp citu, tas arī ir tādu ilgstošāku diskusiju rezultāts, vai ne? Un šīs divas Eiropas, teiksim, tā valstis, no šīm tiesību lietošanas ir atteikušās. Tā kā kaut kas soli pa solam iet, bet, protams, ka īstā problēma atrodas citur, bet ir jāstrādā ar to, kas ir, un jāspēlē ar tām kārtīm, kas ir iedalītas, vai ne? Latviju visvairāk interesē proti kandidēšanu uz NATO drošības padomes nepastāvīgās valsts statusu. Šī lielā cīņa droši vien būs nākamā gadā, bet iespējamā dalība drošības padomē 26. 27. Gads. Varbūt varat atgādināt, kas tad ir tie galvenie jautājumi, kāpēc mēs tur gribam būt, kāpēc mums tas ir svarīgi un kas tad būs tā mūsu galvenā prioritāte, ko mēs uzstādīsim par savas darbības nu, galveno vadmotīvu. Tagad Andrejs Vaikšņa stunda, vai ne? Jā, nu būtībā kandidatūra ir pieteikta jau 2011. Gadā, un mēs esam no Baltijas valstīm, mēs esam pēdējā valsts, kas kandidē uz šo amatu. Vēlēšanas notiks 2025. Gada jūnijā, pirms jāņem. Mēs, kā teikt, šī vieta nav garantēta, mums ir draudzīga konkurence ar Melnkalni, vēl vienu citu austrumu. Draudzīga, diplomātiska ar NATO sabiedrotā. Tātad no Austrumeiropas valstu grupas, kurā mēs esam. Un es teiktu, ka šīs, teiksim, kandidatūras varbūt tāda īpaša nozīme, nu viņa mums ārlietu dienestā, viņa mums tapa skaidra, kā jau es minēju apmēram ap Krīmas okupācijas laiku. Jo tad mēs jutām, tad mēs redzējām, ka Nu, Krievija mainās pavisam destruktīvā virzienā, un mēs redzējām, ka nu, pat dažas mūsu sabiedrotās valsts līdz galam neizprot tos riskus, tos draudus, kurus mēs redzam no austrumiem. Un pat toreiz Francija, piemēram, šaubījās, vai tiešām tā ir agresija, vai tiešām aneksija nozīmē to, ka Krievija ir tik tālajošs mērķis. Tāpēc, protams, pēdējos trīs gadu laikā šī kandidatūra, viņa ir
kļuvusi vēl aktuālāka un, nu, protams, vispusīgs atbalsts Ukrainai. Tas ir mūsu īstais mērķis, kāpēc, mūsuprāt, mums tur ir jābūt un mums jārūpējas par to, lai, teiksim, Ukrainas uzmanība Ukrainai būtu piemērota. Protams, ka mēs kā neliela valsts arī esam starptautisko tiesību sardzē. Man ļoti patīk Lenarta Merī citāts, kurš teica pirms 30 gadiem, ka starptautiskās tiesības ir būtībā nelielo valstu vai mazo valstu kodolierocis. Nu, tas ir tas instruments, tas ir tie argumenti, kurus mazās valsts var izmantot cīnoties par savām tiesībām, vēršoties pie starptautiskām tiesām, pamatojot, kā teikt, savu argumentāciju, apelējot pie starptautiskās domas un tā tālāk. Es pieminēju visu, kas ir saistīts ar nesodāmības izskaušanu, vai tā būtu seksuālā vardarbība bruņotos konfliktos, palīdzība konfliktu upuriem. Protams, Baltijas valstīm ir unikāla ekspertīze arī attiecībā uz kiberdrošību. Igaunija bija faktiski pirmā valsts, kas šo tematu ienesa ANO dienas kārtībā. Toreiz bija ļoti aktuāli Krievijas kiberuzbrukumi pret Gruziju. Vēlāk Albānija no mūsu grupas cilāja šos te jautājumus saistībā ar Irānas uzbrukumiem kiberjomā. Šogad Korejas Republika izgaismoja drošības padomē Ziemeļkorejas izspiedēja vīrusus, teiksim, kiberdrošības, nu, tādu īpašu jomu. Un mēs domājam arī, ka šajā te domēnā vai šajā laukā to draudu daudz. Mēs tradicionāli runājam par kiberdrošību, par informācijas drošību, dezinformāciju, varbūt arī saistībā ar mākslīgo intelektu, par kuru Lielbritānija rīkoja pirmo debatu 23. Gada jūlijā. Tā kā, nu, tas, teiksim, mūsu interešu lokus ir diezgan skaidrs, mēs gatavojamies nopietni. Es personīgi esmu ļoti optimistisks, ka mēs tur būsim, un es gribētu piesaukt varbūt arī to, ka apmēram pirms 10 gadiem te Baltijas un Ziemeļvalsts diplomāti, ministri savā starpā arī runāja par to, ka mums jānodrošina, lai vismaz viena Ziemeļ-Baltijas valsts vienmēr būtu ANO drošības padomē. Mēs esam tādā, kā teikt, reģionā, kur ļoti svarīgi, lai būtu viens vismaz mūsu aizstāvs. Šogad tika ievēlēta Dānija, tā kā mēs ceram, ka tad sekos Latvijas kārta un pēc tam pēc gada Somija. Tā kā tā ir, kā teikt, mēs pārstāvēsim gan sevi, gan Baltijas valsts, gan arī Ziemeļniekus. Un Ukraina. Jūs savulaik esat rakstījis, ka dalība ANO drošības padomē mazajām valstīm ir mazāka cerības par lielāku ietekmes iegūšanu, bet augstākas cerības par starptautiskā statusa palielināšanos. Gribēju to pašu jau, nu, pat faktiski teikt, jā. Es tiešām gribēju papildināt Andreja teikto tajā aspektā, kas skar starptautiskās tiesības, jo mums ir patiešām vairāki plāni un idejas, ko mēs vēlamies panākt drošības padomē ievēlēšanas gadiem. Un es arī piedalos šajās cerībās optimistiskajās, ka mēs tiksim ievēlēti. Man šķiet, ka ļoti svarīgi ir atcerēties, un tie nav tukši vārdi, ka ANO ir starptautiskā tiesiskuma citadele, multilaterālisma citadele, un tā ir tā vieta, kur noteikumos balstīt starptautiskā kārtība kaut cik vēl turās kopā. Ja tas sāk brukt, tad mēs nonākam līdz ar citām mazām demokrātiskām valstīm un diezgan, nu, tā teikt, eksistenciālā situācijā, jo tikmēr, kamēr starptautiskās tiesības ir universālas, kamēr šis, teiksim, tā noteikumos balstītā starptautiskā kārtība kaut cik turās kopā, mums šī kārtība ir drošs patvērums, tā ir
iespēja piedalīties lēmumu pieņemšanā par jautājumiem pasaulē. Ja tas sāk šķobīties, tad kur tas ved? Parasti šādas situācijas ved pie reģionalizācijas, tātad arī starptautisko tiesību kaut kādas tur fragmentācijas vai marginalizācijas. Tas automātiski novad pie tā, ko Andrejs jau iepriekš bija pieminējis ar Tautas Savienības piemēru. Tas novad pie spēka politikas, lielvaru interešu dominēšanas. Tas ir viss neizdevīgākais stāvoklis, kas mums vispār ir iespējams. Tas nozīmē, ka mūsu loma ir nula tajā brīdī. Esot tur, tas ir tas brīdis, tas nenozīmē, ka mēs panāksim kaut kādu uzvaru vai, tā teikt, vēstures beigas, ja? Kā tas bija 90. Gadu sākumā, tas ideju vēstures moments. Tā doma ir tāda, ka sēžot tur, un tas darbs ir milzīgs un ļoti iztukšojošs un intensīvs, noturēt vismaz to, kas ir. Jo tas, kas ir sliktāks par šo, ir ļoti daudz sliktāks mums pašiem. Varbūt lielākām valstīm tā situācija nav tik eksistencijā. Ja drīkst, varbūt pavisam vēl vienu domu. Es labā nozīmē es teiktu, ka šī te dalība un kandidatūra drošības padomē, tas arī ir ieguldījums Latvijas ekonomikā un tas arī, kā teikt, ieguldījums Latvijas valsts marketingā. Jo nu, varbūt daži empīriski piemēri, subjektīvi piemēri, bet nu, es pats vienkārši vēroju, ka pēdējā gada laikā, piemēram, tādas ļoti attālas valsts izrāda vēlmi akreditēt savus vēstniekus Latvijā. Nu, piemēram, Omāna no Persijas līča vai Belīze no Centrāla Amerikas. Nu, es neticu, ka tas ir kaut kā vienkārši abstrakti, ka kādas Omānas galvaspilsētā vienkārši izdomāja, kur mums vēl nav vēstnieka, akreditēsim Latvijā. Es domāju, ka viņi skatās uz valstīm, kuras aktīvi spēlē starptautiskajā politikā. Mēs redzējām nesen Ruandas prezidenta Kagames vizīti. Arī pirmais Āfrikas valsts līderis, kurš brauc divpusējā vizītē, ja es pareizi saprotu. Tā ir, jā. Kā teikt, protams, tur bija arī ļoti pamatīgas iestrādes, vizīte tika gatavota apmēram divus gadus. Izveidojās tāda ļoti interesanta sazobe vai sinerģija attiecībā uz vēstures izpratne, izvērtēšanu, Ruandas genocīds, mūsu okupācija, genocīds pret Baltijas tautām. Tā kā, nu, te radās tāda savstarpēja interese. Bet drošības padome, es domāju, tas arī viens no tādiem magnētiem, kas rosina interesi par Latviju, kas rosina arī interesi par ekonomiskiem kontaktiem. Protams, ka mūsu interesi par kibertelpu, par digitāliem jautājumiem, viņi arī sasaucas ar mūsu eksportu interesēm. Tā kā, es domāju, šo aspektu arī noteikti jāņem vērā. Es ceru izvilināt diplomātisku noslēpumu. Ar cik valstu pārstāvjiem mēs esam runājuši par mūsu kandidatūras atbalstīšanu? Nu, es teiktu tā, ka mēs runājam, man vieglāk pateikt, ar ko mēs nerunājam. Mēs, protams, nerunājam ar agresoru valsti, Krievijas federāciju, Baltkrieviju, mēs nerunājam ar Ziemeļkoreju, Sīrijas republiku. Nu, būtībā tām valstīm, kuras ieņēmušas noziedzīgu pozīciju. Mēs nerunājam ar talibiem, un mēs nerunājam arī ar Mjanmas huntu, bet jāsaka, ka šobrīd šīs valsts Ņujorkā pārstāv iepriekšējo demokrātisko režīmu diplomāti. Un šis arī ir svarīgs, varbūt, aspekts, ka, nu, būtībā mūsu pārstāvniecība ANO tā ir, kā teikt, pēdējā un pirmā aizsardzības līnija. Pat tad, kad notiek militāri apsvērsumi vai kaut kādas citas kolīzijas, teiksim, valsts cīnās par to, lai pareizie cilvēki būtu Ņujorkā un pārstāvēt valsti, jo tas ir, kā teikt, pēdējais bastions, kur vēl turās, nu, runājot par Latvijas okupācijas laiku un mūsu vēstniecībām Londonā un Vašingtonā. Tā kā, nu, tie, kā teikt, ar kuriem, uz kuru balsīm mēs neceram, ar pārējām valstīm mēs uzturam diplomātiskās attiecības, mēs cenšamies meklēt kontaktus,
ar dažām valstīm mēs slēdzam savstarpēju atbalstu vienošanās, bet katrā ziņā mēs daudz klausāmies uz citiem un gatavi, kā teikt, stāstīt par mūsu interesēm tiem, kuri gatavi klausīties uz mums. Nu, šajā brīdī teikšu paldies Andrejam Pildigovičam un Gundai Rērei par šo te diskusiju. Atgādinu, ka šī bija Rīgas drošības foruma 6. Sezonas pirmā saruna, kuru jūs laika posmā no oktobra līdz decembrim katru nedēļu varēsit klausīties Apple podcastos, arī Spotify un arī meklēt Rīgas drošības foruma mājaslapā. Paldies jums visiem un līdz nākamajai reizei. Paldies.